Pirmais puslaiks, manuprāt, jums neizdevās tik labs. Tukums apšaudīja jūsu vārtus. Kas notika tajā puslaikā? Nu, iespējams, nespēlējām tik aktīvi, kā vajadzēja. Iepriekšējā spēle tomēr atstāja kaut kāds negatīvas emocijas. Bet pēc puslaika pārtraukumā saņēmāmies, izrunājām visu. Tajā otrajā puslaikā jūs redzējāt visu, kas bija jāredz. Vēl pirms runājam par to otro puslaiku, tomēr tā pavisam godīgi par pārtraukumu. Andris Rihards bija dusmīgs. Nu, es domāju, ka jebkurš treners būtu dusmīgs pēc tāda puslaika. Bet nu, savā ziņā motivēja mūs un pat komanda arī mēs savā starpā runājām un viss kārtībā bija tādā ziņā. Ķeramies pie patīkamā, diezgan ātri guvāt vārdus pēc pārtraukuma. Tu pagarināji to stūru sitienu. Cik tas bija izspēlēt, cik bija intuitīvi? Nu, es vienmēr eju uz to stabu, vienmēr prasu, lai centrējos pirmo stabu un šoreiz pieskāros. Bet treniņos jūs iespēlējat šo te pagarināšanu, vai tu tomēr biežāk un labprātāk pats sistu, skaties pēc situācijas, pēc bumbas lidojuma? Nu, tieši uzbrukuma stūrus mēs baigi neatstrādājam vairāk aizsardzību. Jā. Un šoreiz, tā kā, ja būtu varējis sist, tad būtu sitis? Protams. Es kā uzbrucējs vienmēr jau ar sistas sitīšu. Ok, otrie vārti, tur arī tāda interesanta situācija. Vārtseks lidoja, manuprāt, tev kājās, un tu būtu varējis arī krist, tomēr noturējis kājās, izlēmi iet līdz galam. Nu, krist nav manā stilā, ja var iesist, tad es iesitīšu. Jā, nav vairāk ko teikt. Vārts arī svinēja tādā, nu, interesantā veidā, kas tas bija. Nu, tas, lai paliek pie mans, tas, lai paliek pie mans. Tev ir šobrīd jau 6 gūti vārti no Latvijas futbolistiem, tas ir visvairāk virslīgā. Cik īpaši jūties? Te pirms intervijas dzirdējām arī, kā skandēja tavu vārdu līdzutēji un kā te dzirdēji, visi tevi mīli. Nu, Latvijas futbola virslīga tomēr nav mans mērķis un kamēr esmu šeit, es apmierināts nebūšu ar sevi. Saka, ka virslīga nav tos mērķis, te pašā laikā tev ir tikai 18 gadi un virslīgā aizvedi tikai otro sezonu. Kā izdevies tik ātri iekļauties un jau būt līderim šeit? Nu, smagi strādājot, laikam jau tas ir pirmais papildus strādāt, nu, tieši uz fizisko sagatavotību, jo pie pieaugušajiem tas ir svarīgi, ja tu neesi fiziski nostiprināts, to ātri satraumēsies un ar to viss beigsies, tāpēc jā, fiziskā sagatavotība laikam. Vari atklāt, kurā brīdī tu virslīgā spēlējot sajūti tādu, ka tu esi šeit, nu, ja ne gluži saimnieks, tad vari šeit lielas lietas darīt, jo no atceros tās pirmās spēles, tomēr vēl varēja uzstādu bību no tavas puses, kad nāci uz maiņu un nebija tik pārliecinoši. Nu, laikam jau šo sezonu es sapratu, ka ir jāuzņemās vairāk un jābūt vienam no līderiem. Un jā, pagājušā sezona vēl nebija tik pārliecināts par savām spējām kā šogad. Par tavām prasmēm, par spēles elementiem, kas tev vislabāk patīk? Tiks, no malas izskatās, ka tālstieni diezgan labi padodas. Kā tu vairāk varbūt strādā, kur tu jūti, ka varētu pielikt? Nu, es sev vispārēji attīstu. Nav tā, ka es kaut ko specifiski attīstītu tālstiencis vispār. Baigi netrenēt, tas vienkārši sanāk, bet tā vairāk gaisa divcīņas laikam, tas ir tas, ko es vairāk cenšos trenēt uz doto brīdi. Ar tevi tajā rezultatīvā, ko spēlētājs sarakstā konkurē tikai ārzemju uzbrucēji, vai tu arī pasako, kā viņi spēlē, kāds ir viņu stils, varbūt nezinu, ar ko dara, vai tur Bombo, vai Debelko kaut ko pamācies arī no viņa? Nu, visvairāk laikam jau no Tolu, es viņu spēlu, man patīk, kā viņš spēlē. Nu, Rīga FC arī viņiem tie uzbrucēji ir labi, bet ne mana stila, tāpēc es viņus tā baigi neskatos. Vairāk es īsti neskatos, laikam, cits uzbrucējs. Visbeidzot par Metas komandu, tagad nu, izskatās, ka jautājums ir slēgts par to, ka nu, Tukums varētu būt pēdējais šogad. Tas ir tāds nu, atbrīvotības sajūta, ka tagad var skatīties tikai uz augšu un tēmēt augstāk, tā kā tur pārspēles vai pēdējā vieta. Nu, es personīgi nevienā brīdī neskatījos uz leju uz pārspēlēm. Gribās tomēr pa augstākām vietām cīnīties, nevis pa 9. 10. Tāpēc jā, ejam uz augšu, neskatāmies uz atpakaļ. Pats esi pat iztēlojies, cik vārdus gribētu sasist? Nu, pirms sezonas, kad mums bija saliedēšanās nometne, tur es teicu minimums 12, maksimums 25.